Rudenī, kad valdība gatavoja šī gada budžetu, asas diskusijas bija par veselības aprūpes budžetu. Veselības ministra Ingrīda Circiņa rosināja ne tikai palielināt akcīzes nodokli, bet piemērot to jauniem neveselīgiem produktiem. Tāpat arī jauninājums medicīnas sistēmā bezmaksas aprūpe tikai nodokļu maksātājiem. Vai topošās valdības veselības aprūpes politika varētu mainīties? Šorīt pārunāsim ar Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrības vadītāju Valdi Keri, kur esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kā jums izskatās, vērojot jaunās valdības veidošanas procesu, vai jūs redzat, ka atbalsts veselības aprūpes nozarei būs lielāks? Kerkungs? Diemžēl šobrīd tādu pazīmju nav. Un ir nedaudz šokējoši, ka Straujums kundze jau ir paziņojusi, ka veselības aprūpe, proti rūpes par cilvēku, dzīvību un veselību nebūs starp viņas valdības prioritātēm. Tas ir ļoti bēdīgi. Kerkungs, kā ir ar tātad vakardien izskaņējušo jauno informāciju, ka veselības ministrija tiek piedāvāta reformu partijai? Vai jūs redzat, ka šīs partijas rindās ir cilvēks, kas varētu rūpēties par veselības nozari? Pagaidām viņi šādu ziņu nav snieguši. Bet, kas bija diezgan skaidrs saredzams vakar, bija tas, ka visas partijas šo te veselības nozaru mētāja vienu otrai kā karstu kartupeli. Un arī tā ir zīme, kas ne par ko labu neliecina. Es gribētu teikt, ka situācijā, kad Latvija ar saviem 2 miljoniem iedzīvotāju katru gadu zaudē par 5,5 tūkstošiem cilvēku vairāk, nekā 2 miljoni iedzīvotāji tajās valstīs, kas veselības aprūpē veltu pienācīgo uzmanību, pateikt, ka turpināsies tāpat kā līdz šim un situācijas uzlabošana nav prioritāte, piedodiet, tā ir ļoti tūredzīga politika. Kā jums šķiet, vai veselības ministram vajadzētu būt mediķim vai vienkārši labam menedžeram? Veselības ministram kopā ar valdības vadītāju pirmkārt būtu jāizprot, ka veselības aprūpes politiku, sākot no valsts investīcijām un beidzot ar nozares pārvaldīšanu, ir jāveic atbilstoši labai starptautiskai praksei. Tas ir pamatu pamats iespējamām un vajadzīgām sekmēm, un tālāko jau ar profesionāļu un menedžeru palīdzību var izveidot. Kerkungs, vai jūs, teiksim, redzētu, ka līdzinējai ministrei jāturpina darbs? Kā jūs vērtējat viņas sāktās reformas nozarē? Ministre mēģina lavierēt starp nozares profesionāļa izpratni un politiskās paklausības ievērošanu. Nevienmēr viņai tas ir veiksmīgi izdevies, un jo vairāk tas ir redzams pēdējā laikā, kad katastrofālo naudas trūkumu nozarē mēģina aizsegt ar dažādu neveiksmīgu un iluzoru reformu īstenošanu. Nu, ir tad beigās tomēr jāpieņem galīgais lēmums, un tad arī varēs precīzāk prognozēt, kāds būtu iespējamais rezultāts. Bet jūs atbalstītu, jāsaka, šīs reformas, ko Circiņas kundze līdz šim ir iesākusi? Diemžēl lielākā daļa šo reformu, es neteikšu, ka gluži visas, bet lielākā daļa no viņām vairāk ir ciksījuši pēc. Kur ir atšķirības starp prioritātēm, kas šobrīd ir veselības ministrijas uzstādījumā šim gadam un tām, kādām tām vajadzētu būt, jūsuprāt? Pirmajai prioritātei šī situācijā vajadzētu būt adekvāta valsts investīcija piesaistei. Proti, būtu jau ļoti jauki, ja valdība būtu izpildījusi savu solījumu šogad veselības aprūpē atvēlēt 4,5% no iekšzemes koprodukta, un tad būtu iespējams arī dzīvē realizēt daudzas no prioritātēm, daudzas no iecerēm jau konkrētās veselības apakšnozarēs, jo situācijā, kad trūkst naudas katastrofāli visai nozarei kopumā, mēģināt izcelt kādu atsevišķu segmentu uz visu pārējo rēķinu. Nu, jāsaka tā, ķēde ir stipra tik, cik stiprs viņas vājākais posms. Nu, tas ir arī viss.
Jūs arī minējāt, ka ja valdība būtu pildījusi, kā jums šķiet, vai mediķi līdz šim nav pārāk iecietīgi, vai arī nākotnē tagad jau šī gada otrajā pusē, ja būs budžeta grozījumi, lai gan šobrīd topošā valdība tādus nesola, tad veidojot nākamā gada budžetu, vai nebūtu stingrāk jāstājas pretī valdības brīžiem pat visatļautībai nepalielināt budžetu, varbūt vajadzētu aktīvāk protestēt? Es domāju, ka pārāk iecietīgi ir pacienti. Viņi ir gatavi maksāt vislielākos pacientu līdzmaksājumus Eiropā, neraugoties uz savu nabadzību. Viņi ir gatavi stāvēt mēnešiem ilgās rindās, kļūt par invalīdiem, ciest sāpes, nomirt, gaidot. Mediķi ir pietiekami skaidri informējuši sabiedrību gan par to, cik šī situācija ir kliedzoši neatbilstoša Eiropas Savienības sociālās hartas prasībām, kuras starp citu Latviju ir apņēmusies pildīt tāpat kā eiro ieviešana, tad, kad viņi iestājās Eiro Savienībā. Mediķi arī ir pietiekami pamanām protestējuši. Streikot mēs pēc būtības nevaram. To aizliet gan likums, gan arī tas, ka neatliekamā situācijā, nu, kā var ārsts nesniegt pacientam palīdzību vai māsu. Nu, tas ir absurdi. Mēs arī pēc savas, teiksim, pārliecības to nevar darīt, pat ja gribētu. Un vienkārši valdība to ir cīniski izmantojusi. Tad jūsuprāt, protestos būtu jādodas tieši iedzīvotājiem pacientiem? Jā, šis laiks ir pienācis, jo redzams, ka tikai ar mediķu protestiem vien. Bija streiks dažas gadus atpakaļ, ir bijuši piketi, sapulces pie Saeimas. Mēs esam savas prasības iesnieguši Āboltiņas kundzei un Circeņas kundzei arī netik sen, tad, kad tika veidots valsts budžets. Nu, un rezultāts, diemžēl, ir tāds, kāds viņš ir. Ir pienācis laiks rīkoties pacientiem. Liels paldies jums, Kerkungs. Paldies par sarunu.